Tuvojas 8. marts, un es vēlos sveikt visas sievietes un reizē sveikt arī sevi. Bet šo video mēs skatīsimies arī, protams, pēc tam, kad 8. marta sajūtas būs jau pierimušas un tulpas būs novītušas. Tev vajag atlicināt 5 minūtes, lai būtu kopā ar mani, un es tev atklāšu mazas sievišķīgas viltībiņas, ko es daru katru dienu, lai patiešām justos ļoti laba un lai es justos laimīgi. Un ja spētu atrast vārdus, kas sievietei spēku dod, es teiktu, draugs, esmu tev līdzās, nāc kopā ar mani šo spēku sev rast. Savu pasauli turu saujā, turu cieši, lai sajustu, ka tā kā manā bērnībā bērna dvēseles mieru rod. Un, iesākot šo video, es gribu tev novēlēt, esi sieviete grēcīga, esi lepna un spēcīga. Esi putna spārni, kas vēzienā atvilkti, drīksti visu, ko sieviete drīkst, celies augstu, lido tālu un esi laimīga. Un šajā video tu redzēsi, kā es patiešām savu ikdienu dažu minūšu laikā pārvēršu par šo putna lidojumu un laimes sajūtu. Kas gan sievietei visvairāk dzīvē rūp, tā, protams, ir mūsu seja. No rītiem es seju attīru ar šo sejas tīrīšanas birsti, tas notiek ļoti ātri un ir patīkama sajūta. Pēc tam, kā jau parasti, mēs uzliekam toniku, lai sagatavotu seju tālākai darbībai. Noņemam nedaudz šo toniku un sākam strādāt. Pirmais, kas ir sievietes skaistums, tas nav viņas apģērbā, frizūrā vai augumā. Sievietes skaistums slēpjās acīs. Acis taču atver sievietes dievišķo būtību, viņas sirdi, un tieši acīs, sievietes acīs mīt mīlestība tā, ko visi pie mums meklē. Un ar šo aparātu mēs iegūstam ne tikai relaksējošu, fantastisku sajūtu, bet patiešām jau pēc dažām reizēm es ievēroju, kā zem acīm pazuda šī nelielā tūska, kas, protams, veidojās gan no tā, ka mēs strādājam pie datora, gan arī no visa dzīvesveida, kāds mums ir. Šim aparātam tālāk mēs izmantojam šos te serumus, kas tiek piedāvāti kopā, un viņi palīdz sagatavot mūsu ādu un arī izskatu tam, lai mēs patiešām saglabātos ilgstoši jaunas un skaistas. Un 2 režīmi aparātā darbojoties siltais, augstais, kuru var pārslēgt arī uz nedaudz vibrējošu sajūtu, mēs ievadām šos serumus, un pēc tam, kad mēs šo procedūru beidzam, mēs strādājam pie tā, lai tālāk jau uzlikt uz sejas krēmus, ko mēs ikdienā lietojam. Cik ilgi, kāds laiks mums ir nepieciešams? Tas atkarīgs no jūsu laika un no jūsu sajūtas. Tās patiešām ir kādas 4 minūtes un nemaz vairāk nevajag. Aparāts ir viegli kopjams, bet sajūta ir fantastiska. Patiešām aparātu testējot, jau 90% sieviešu atzina, ka cīkās grumbiņas izlīdzinās. 70% sieviešu sajūta to, ka āda ir ar tādu sajūtu, ka viņa atjaunojas. Un 80% sieviešu patiešām teica, ka jā, ir pamanāmi rezultāti. Un arī man tāda sajūta, lai gan es šo aparātu esmu testējusi pavisam nedaudz. Nu jau ir 3. diena, bet ir uz ko tiekties. Un tā ir tā sajūta, kuru es gribēju caur šiem sveicieniem un sieviešu dienas novēlējumiem dalīties pieredzē un teikt, atļaujaties sev kaut ko vairāk, un lūk, tad jūs patiešām ilgtermiņā strādājot šādi te iegūsiet gan to sievišķīgo sajūtu, kad spārni mums ir un mēs varam lidot tālu un varam būt laimīgas. Un ja arī gadījumā jums liekas, kad nē, vai tad es to varu atļauties, nu kaut kā jau, varbūt es izlīdzēšos, tad es tev nolasīšu vienu stāstu, kurš man patiešām likās, kad viņš ir vietā,
pie tā, cik daudz mēs sev atļaujamies, vai varbūt arī mēs vispār neko sev neatļaujamies. Un šis stāsts ir kā anekdote. Sieviete vaicā ārstam, ja mēs ļoti bieži, tad, kad mēs vairs nejūtamies labi, mēs dodamies pie ārsta un meklējam problēmas. Un kāds ir viņas jautājums? Dakter, sakiet, pie kādas zvēru sugas es piederu? Jūs esat cilvēks, cienītā kundze, atbild ārsts. Jūs esat homo sapiens. Nu, kas es par cilvēku? Dakter kungs, spriediet pats. Izstāstīšu savu dienas režīmu. No rīta pieceļos izspūrusi kā aita. Uz darbu skrienu izsalkusi kā šakālis. Tramvaja durvīs es ieķeros kā mērkaķis. Pa ceļam ar visiem rejos kā suns. Izkāpjot no tramvaja, kā noplūkta vistas sajūtos. Darbā strādāju kā vērsis. Pārodos mājās kā nodzīts ēzelis. Mājās uz visiem rēcu kā tīģeris un šņācu kā čūska. Es paspēju pabarot visus, nomazgāju traukus, nolieku bērnus gulēt, atlaižos pati, bet nē, nāk vīrs un nokomandē. Pavirzies malā, izlaidusies pa visu gultu kā govs. Nu sakiet, dakter, kas es par zvēru? Vai es esmu cilvēks, dakter? Tāpat tiešām ir anekdote. Ja arī tā dzīvē nenotiek, tad sajūta, es domāju, ka mums patiesi tāda ir. Mēs padomājam, cik daudz mūsu vīri, mūsu vīrieši var atļauties iztērēt cigaretēs. Mēs padomājam, cik daudz mūsu vīri vai mūsu vīrieši tāpat var izdzert kādā vīna glāzē vai alus pudelē. Nu, kas es par sievieti? Protams, kad es varu atļauties šo prieku, kas man būs ilgtermiņā. Jo šis aparāts, viņš nepaliek vecs. Viņš nesāk smirdēt, bet gluži pretēji. Atceries, ar ko es sāku video. Esi sieviete grēcīga, jo tu atļausies viņu iegādāties. Esi lepna un spēcīga, jo tu jau sen to esi pelnījusi. Esi putnas bārni, kas vēzienā atlaisti, drīksti visu, ko sieviete drīkst. Kurš gan ir pateicis, ka sievietei vispirms ir jānodrošina laime pārējiem un tikai tad sev? Celies augstu, lido tālu un esi laimīga. Raksti man uz šo e-pastu un mēs sazināsimies, kāds ir tavs pieņemamākais variants, lai tu arī tiktu vismaz pie viena no šiem aparātiem. Silti iesaku masāžas aparātu. Uz tikšanos!